Re, viss ēters ir te! Bet šodien savu 99. dzimšanas dienu svin pasniedzēju un pirmās grāmatas par organisko ķīmiju latviešu valodā autore Zuzana Dzintare. Lai pasniedzēju apsveiktu, viņas bijušie studenti pasniedzēju ieradās apsveikt pat no Valmieras. Turpina Ēvalds Dukuls. Mūsu mīļo pasniedzēju grāmatas organiskā ķīmija autori Zuzanu Dzintari 99. Gada jubilejā sveic vieglās rūpniecības tehnikuma 1963. Gada audzēkņi, novēlam dzīves prieku un laimi un veselību un veselību, lai varat sagaidīt 100. Zuzannei Dzinterei vai Krošičkai, kā viņu mīļi sauca viņas audzēkņi vieglās rūpniecības tehnikumā, šodien lieli svētki, 99. Dzimšanas diena. Viņas studentiem, kuru vairākums šobrīd dzīvo Valmierā un šogad notika 60. Kursa salidojums, bija skaidrs – jābrauc uz Rīgu ciemos rīkot pārsteigumu. Visus šos 60 gadus mums nav bijis pārtraukuma no sakaru ar pasniedzēju. Viņa visu laiku tika vienmēr piezvanīts viņai un paprasīts, kā iet. Un, atsakot, viņa pa mums ir domājis, un mēs pa viņu domājuši esam. Sveicot jubilējā, ar kūkām un ziediem bijušie studenti un pasniedzēja aizkavējās siltās sarunās un patīkamās atmiņās. Viņam mums bija ne tikai audzinātāji, ne tikai pasniedzēji, bet viņi bija arī tiešām, nu, kā, nu, varbūt mamma mums. Un vēl viņi bija tāds paraugs, kādai sievietei jābūt. Gan manieru ziņā, gan apģērbā, gan runas veidā. Visā tāds piemērs, kam gribējās līdzināties. Pati Zuzana līdz asarām bija aizkustināta šādam pārsteigumam. Es ļoti pateicos saviem bijušajiem audzēkņiem par viņu mīlestību un par to lielo pārsteigumu, ko viņi mani sagādāja. Es ļoti pateicu kaut ko tādu. Es savā mūžā vairs necerēju, nedomāju, ka es varēju sagaidīt. Arī panorāma pievienojas sveicē pulkam un novēl stipru veselību. Ēvalds Dukuls, Ainis Skupšs, Latvijas televīzija.